Pret tā saukto legālo narkotiku biznesu nosājas vecāku organizācijas tiek mainīti likumi un pastiprināta uzraudzība. Mūsu Vidzemes televīzijas kolēģi devās līdzi valsts policijas reidā uz tirdzniecības vietu Valmierā. Šāda reida tiek rīkota regulāri un ikreiz tiek izņemti tirdzniecībā esošie augu maisījumi iepakojumi un nodoti ekspertīzē. Tā dēvēto legālo narkotiku bodīte Valmiera atrodas kādu sēkas pagrabstāvā. Policijas ierašanās pārdevējai nav nekāds pārsteigums, un viņa jau zina, kā šādā situācijā rīkoties. Tirgošanā ir izlikti 10 maisiņi ar augu maisījumu, kas it kā paredzēts dvēseles harmonizēšanai. Lete ir tāda, kāda ir pēc vairākām reizēm, kad izstāstījām pārdevējai, kura ir uz to brīdi šeit, kad nav izliktas ir pret tukši maisiņam bez iepakojuma. Ar cenām, un tad ir tikai divas cenas alis, ja? Divas, un šeit kastītē tā tad ir iepakojumi bez cenu zīmēm. Tirdzniecībā esošo preci policijas darbinieki izņem, lai eksperti pārbaudītu, vai tajā nav kādas neatļautas narkotiskās vielas. Tiesa gan pārdevēji par tirgoto preci masko zin pastāstīt. Meitene nespēja atbildēt arī uz jautājumu, kā augu maisījumu pareizi lietot. Vien uzsver, ka biežie policijas reidi traucējot biznesam. Pareizāk vienkārši laika veikaltais ciet, tādēļ viss domā, ka viņš tāpat nav vaļā. Mājas iedzīvotāji gan apgalvo, ka klientu šai bodītei netrūkstot, un jau pavisam drīz pēc policijas viesošanas tirgošanās atsākoties no jauna. Kas šeit ir tie apmeklētāji čigāni, jaunieši 18 gados. Un tad ir izpalīgi, kas vecākie ieiet iekšā. Valsts policijas darbinieki uzsver, ka likuma robežās dara visu iespējamo. Izņemtā prece jau vairāk kārt nosūtīta uz ekspertīzi, tomēr pagaidām aizliegtas narkotiskās vielas tajā nav atrastas. Jaunieši padalās ar tām domām, ar tām idejām par to, kā tad ir, ko tu jūti? Tad ir tā, jā, kad ir šīs te halucinācijas, ir, teiksim, kā jaunieši min, mēs varam pasmieties viens par otru, jā, jo tas ir jautri. Lai cīnītos ar legālo narkotiku postu, policijas darbinieki ne tikai veic regulārus reidus, bet arī uzrunā jauniešu skolās, kā arī aicina vecākus rūpīgāk sekot līdz savu bērnu uzvedībai. Laura Grantiņa, Jānis Eicens, Vidzemes televīzija.